hokejs, tā ir mūsu mīlestība. Tas ir mūsu sirdīs. Jau sākot ar pirmskaru Latvijas laiku, kad 20. Gadu beigās tepat Asaru un Cēsu ielā notika pirmās hokeja spēles. Padomju gados, kad skatītāji ar troksni gandrīz pacēla sporta pils jumtu. Mēs esam redzējuši brīnumainas Latvijas izlases uzvaras. Un neticamu gribas spēku cīņā pret stiprām komandām. Vēl viens mētījums un sotnieks pēdējā brīdī. Šis būs stāsts par to, kā izaudzināt hokejistu. Par vecāku un treneru lomu. Mēs dosimies uz Kanādu, Šveici un Somiju, lai redzētu, kā viņi trenē mazos hokejistus. Mēs meklēsim atbildi, kāds ir Latvijas hokeja ceļš. Labrīt! Vačukiņ, tik jāsaka labrīt. Davai, beidz muļķoties. Viss labi? Apsēdies normāli, lai starp iespēdē. Ja mēs līdz tās brauksim kā rallijā, es ticu. Tu būsi uzbrucējs vai vārtsargs? Vārtsargs. Hokejs ir labs, kāpēc tur ir lieli kausi. Tur ir zelta kaus, stikla kaus, sudraba kaus. A, kur ir sudraba kaus? Sudraba kaus ir NHL-ā. Visi jau redz to gala rezultātu, un viens jau neapzinās tās, to maksu par to visu. To cenu par to visu, un es uzskatu, ja tu pats negribi, tad tas ir tas, kas man ir jāzina. Es mērķis ir, lai iet universitātē un spēlē universitātes līmenī sportu, vienalga, kurš tas sporta veids būs, un pēc tam ir, lai domā. Turnīri ir atbraukuši. Labrīt, labrīt, sestra. Neču. Jau jābūt ar prasīgiem pēc bērniem. Tu nevari viņus audzināt brīvplūsmā un tad no viņiem prasīt kaut ko. Tev jāsāk jau lēnā, garā, jo ātrāk, jo labāk, ja tu viņi saprot, kad no viņiem būs prasības, tad ir lielāka varianta. Ja tur audzēt tā kā sēnes mežā, nav vajadzīgs. Tas beigās būs 15. Vieta B grupā. Celies augšā. Aiziet ātrāk. Čaļi, ceļamies augšā! Mājās varat pa zemi vārtīties. Ja agrāk nodarboties ar hokeju, bērni sāka 5, 6, dažreiz pat 10 gadu vecumā, tad šodien tas ir mainījies. Vecāki savus atvases uz hali ved līdz, ko viņi ir iemācījušies staigāt. Pirmais treniņš, pirmā reize uz ledus, viss būs pilnīgi no sākuma. Baisadošanā sākām ar 2 gadiem. Mēs gribējām, lai viņš tā kā iet tajā hokejām. Tad mums ieteica, ka vajadzētu tagad sākt ar baisadošanu. Tagad jau otro gadu turpinam hokejā. Man tēvs upurējās daļ manis, lai es nonāktu uz treniņiem. Tā arī tagad tas posms ir pienācis man, lai es vadātu savējo. Tāpat kā tu ej pa zemīti, jā, pa ceļu. Ir grūti, sākumā ir grūti, bet tagad nebaidies, būs viegli. Pirmais jau skaidrs, ka grūtības pirmās vispār dabūt tā, lai viņi stāv pašu uz kājām. Pats ir, lai viņi varētu, jau nevajag tur palīdzēt viņiem, un vajag slēgt pacietību lielu. Kamēr viņi to pieroda, ka viss tas, lai nejustos, ka viņus reiz nospiež, nokliedzamies, bet lai viņi tā justā mierīgi, ka tas ir jādara. Un ar to, nu ar prieku, teiksim, tā to visu iet un darīt.
Var redzēt, ka vairāk grib vecāki. Daži tur kūko. 3-4 bērni, viņi visu laiku konstants lido vienā ātrumā, lai vai ko darīt, spēlēt hoķi, slidot ar ripām, bez ripām. Nu vienalga tur, viņi skatās kūko, viņi ir uz slidām uzlikt formu, apģērbt baigi foršu, tusiņu pēc tam atnākuši. Kurš skrien pēdējais? Arī, bet mums tā nesanāk. Kāpēc? Hokeja skolas Rīga puikām šis ir pirmais sausais treniņš ārā. Puikām ir tikai 5 gadi, un jau otro gadu viņi nodarbojas ar hokeju. Arī tas agrāk būtu kas neiedomājams. 5 gadu vecumā trenēt fizisko sagatavotību. Jā, mācās iet apava, vai ne? Es jau māku. Tu māki? Bet tev tikai vēl bišķiņ nesanāk, jā? Labi, nostājamies. Nolīdzinamies rokas gar sāniem. Labdien! Labdien! Viņiem vienmēr ir kaut kādi jautājumi, viņi grib kaut ko tev pastāstīt, parunāt ar tev. Viņiem varbūt tas hokejs nav tik svarīgs reizēm, bet tā pat komunikācija, kaut ko pastāstīt, kā viņiem gājas dārziņā ir. Komanda uzvarda, izcīnījām trešo vietu Rīga Cup turnīrā. Visi priecīgi apmierināt mazajiem emocijas, medaļas kaklā, vecāki priecīgi nāk, pasaka paldies. Un tad saprot, jā, super, esi īstajā vietā. Jo tās emocijas, tas ir tās daļa, kā mēs strādājam. Lielākā problēma tomēr te vecāki savām ambīcijām. To viņi labāk zina, kā jātrenēs, viņi jāzina, kas ir jādara, un tad viņi tur visi tur stāsta trenēs, ko trenēs, tas neko, es zinu. Viņš jau kā bērnu atved, viņš jau ir saskatījis, ka viņš jau spēlē MKL. Jau saskatījis naudu, cik jau viņš spēlē tas dēls. Un viņš sēž okeāna krastā, mierīgi kājas ielicis okeānā cigāru. Lai kā bez vecāku iniciatīvas un iesaists, paši bērni nesākt hokeju spēlēt. Katru gadu Latvijā treniņus sāk apmeklēt vidēji 200 puikas. Aiziet! Pagrieziens! Pagrieziens! Domā, ko tev saka, un tad dari. Aiziet! Atmuguriski! Padarīt, tu vari mājās kaut ko, zini, aiziet kaut ko padara un tad ej gulēt, ja, bet te vajag, nu, ja tu nāc uz to sportu, ir īpaši tik ambiciozs sports kā hokejs, ja tas nav, es nekad neuzskatīšu hokeju par veselības sportu. Ko jūs tur tirgojaties, es saku, čo vai targuģis tam visu vrīmi? Ticiet vai ne, visi vecāki cer uz kaut ko, viens uz NHL un otrs kā, lai neatnāk man lūdzu, neviens nestāst, ka mēs nākam tikai pasadot. Varbūt viņi sevi mierina ar to, ka viņi nākam pasadot, bet tik un tā, te katrs nāk ar cerību, ka viņš kādu dienu spēlēs NHL. Zemgus Girgensons slidot sāka 4 gadu vecumā. Pirmais treneris Edmunds Vasiļevs, bet tētis Aldis bija trenera palīgs uz ledus. Domas vispār tāds īsti nebija, ko un kā. Un vienkārši palaist un skatās, kas notiek. Pamēģināt uzlikt uz slidām. Un kā ies? Aizgāja. Pat varētu teikt, ka gandrīz kaut kādi 2 vai 3 tādi mēģinājumi, un pēc tam īstenībā jau sāka pats vairāk vai mazāk slidot. Jā, tā jau, ja te džet gadu, tad diezgan normāli. Spēle jau ir tā, kas piesaista un uzrunā, un tā visi interesi. Darbs ir darbs, tas ir cita lieta. Klubi un treneri vēlās rezultātu tieši tagad un tūlīt, jā, un līdz ar to arī. No viņiem prasa arī, es domāju. Tāpēc arī tiek tajā bērnu vecumā, viņa maksimāli noslogu, un tas efekts jau ir kaut kāds īslaicīgs efekts. Ja. Tilgtermiņā tas īstenībā neko nedod. Ir cevišķi šāds vecums, ka ir tie bērni, maks 4, 5, 6 gadīgi. Nu, viņiem vajag to spēlu, lai viņiem būtu interesanti pavadīt, lai viņš to halu tiešām iet ap rieku. Nevis tāpēc, ka viņam liek, no viņa prasa, ja, viņam jau veidojas tāds zināms, ka viņš negrib iet, vienkārši vairs. Mācos slidot, tā īsti vēl baigi neveicās labi. Nu, visu laiku kaut kā aizlido. Uzņēma ātrim. Neiz tas arī, ka nepatikt. Jā. Ja tad stāvētu kaut ko pie borta un didīt tas. Nu, jā, aizgāju. Aizies, tajā
virzībā uz priekšu, kaut kādā vecumā parādās šis te, kad vienam viņš saskata kaut ko citu, ja, un viņš maz nevēlas spēlētojas. Tad nav jēgs vairs spiest un mēģināt, ja, ka tev jāiet, tev jādara tas, jo tam nav nekādas absolūti nozīmes vairs. Tā ir tīra laika izniekošana. Pusauģi gados Zemgus spēlē Vasiļievu hokeja skolā. Vienā no selektiem viņu pamanīja amerikāņi, un 15 gadu vecumā Zemgus dodas uz ASV, kur spēlē junioru līgā. 18 gados viņu draftē Buffalo Sabres. Amerikā, man liekas, vispār brīvi, turpat vecāki, man liekas, kamēr maziņi ir, iet uz ledus. Un tā īsta trenera, man liekas, pat nav. Baigi viņi neiespējams. Vairāk cik sporta veids vai uzspēlēt, kamēr maziņš tik tu spēlē. Tad, ja pārāk daudz to vien, tad aizmirst to interesi, man liekas. Jā, liels lepno. Kalnie Zemgus ir zelta gaboliņš. Mums arī viņš zelta gaboliņš. Es nedomāju, ka tu vari uzreiz to izlemt, tas ir. Katru gadu tu spēlē, tad tu redzi, kādas tev opcijas, kas atverās, ko piedāvā. Bet, nu, ja tu esi vidēji līmeņa spēlētājs, pirms, ka koledžs ir tas labākais, jo, ja tu vari dabūt to izglītību un karjā kaut kas neaiziet, tad tev ir kaut kāds atbalsts, ko atsūtēties. Jā, bišķi kvēj, pakačāties. Mēs dodamies uz Somiju, uz Turku. Somija ar 5 miljoniem iedzīvotāju ir salīdzinoši labs piemērs Latvijas hokejam. Šobrīd NHL spēlē 48 Somi un katru gadu tiek draftēti arvien jauni. Turku ir salīdzinoši neliela Somu pilsēta ar labām hokeja tradīcijām. Savulaik šeit spēlē mūsu Kārlis Krastiņš un Vjačeslavs Fanduļs. Bet par treneri daudz gadu strādājis bijušais Rīgas Dinamo vecmeistars Vladimirs Jurzīnovs. Saku Koivu, vienu no Somijas hokeja leģendām, satiekam TPS kluba ofisā. Hello. How are you? Good. Welcome to Turku. You're in the right place. There's no secret. It's hard work which we learned from Jurzīnov back in the day and now we're trying to bring it back here. Vairāk nekā 10 gadus viņš nospēlējis NHL, ir viens no retajiem profesionāļiem, kas izslimojas vēzi un spējas atgriezties uz Nacionālās hokeja līgas ledus. One of my strengths as a player was the work ethic, the willingness of or kind of the love to work out and practice to become better. Vakarā treniņš 13-gadīgajiem, un Koivu ir kopā ar šiem puikām, kas vēl ir tikai sava hokeja ceļa sākumā. My own son plays there, so there's a special reason for that, but also it's very challenging, in not that the kids are challenging, but it's hard to, how would I say that, it's not easy to teach them and use the right words. I might see it one way and know exactly what I want, but for me to be able to explain it the way that the kid understand is a very it's a unique talent. Uz ledus ir viens treneris, divi viņa palīgi un arī trīs vecāki. Tāpat arī uz ledus ir surdo tulks bērniem ar dzirdes problēmām. Koivu secina, ka tagad hokejs kļūst nopietns jau no mazām dienām. Bērni un to vecāki hokejam pieiet daudz atbildīgāk. Make sure we do right things at the right age. Don't rush, don't too much when they're not ready for that. It's maturity of the things that we do with them is our all individual skills. And the gameplay and the system comes in way, way later. Specializācija hokeja skolā sāks no 14-15 gadu vecuma. Tad papildus 4 vakara treniņiem ir arī vēl 2 rīta treniņi uz ledus. It gets very demanding and sometimes we forget the rest and we forget that these kids they have to have something else in their life than just play hockey and it gets too serious at times. Pavisam Turku TPS sistēmā trenējas 800 puikas. Viņu uzsver, stipri klubi ir hokeja attīstības pamatā. Tampere, Turku, Helsinki, Oulu, different clubs, different style.
but the clue is the Finnish Federation, who help all the teams that we try to talk the same language. Somijas hokeja federācija TPS klubam apmaksā divus slidošanas trenerus. Vēl 30 šādi treneri ir citos klubos. Slidošana ir visa pamats, un te visu izšķir nianses. Lai puikas un treneri tā saprastu, katrs slidošanas vingrinājums tiek nofilmēts un nosūtīts visiem uz tālrumi. All the kids coach speak, make the practice and all the information stay here. They are not in the computer for your. It's our system. Somi cenšas, lai hokejā iesaistās pēc iespējas vairāk bērnu. Pierādījums tam ir izmaksas, uzsākot hokeja gaitas. When you come to TPS first, it's about 80 euros a year. It's very cheap. And even you don't have your equipments, we give it those. So here is the ring. Tik lēts izmaksas ir tikai tādēļ, ka hokeja hales Turku pieder pašvaldībai. Vēlāk izdevumi par hokeju pieaug. 15-16 gados tie jau ir 300 eiro mēnesī. Būtisks ir arī treneru atalgojums. Šeit tas ir no 2,5 līdz 3,5 tūkstošiem eiro mēnesī. We are developing the coaches here. That's the one thing in our system. That we are teaching them all the time, all year. This year more than 300 coaches we have teach them in our system. Turku TPS firmas zīme ir NHL spēlējošie Ristolainens un Rantonens. Šeit izaugušajam Kapo Kako šovasar prognozē vienu no pirmajiem NHL drafta numuriem. Par Kako draftu TPS no NHL saņems 250 tūkstoši eiro. Yes, we do aim. We want to give for our players the best possible environment to make it to the NHL or the national team. What we do every day, we don't think that you're going to be an NHL or you're going to be an NHL. It's more a way of living and teach kids to have an active life. Big thing is that we get some guys catching their dreams, whatever it's the dream, but like Kapo Kakko is now one dream for some kids, and it's nice that we can help these kids to get better. Ja neliela Somu pilsēta kā Turku var regulāri izaudzināt NHL spēlētājus, tad kādēļ, lai to nepaveiktu Daugavpilī, Liepājā, Ventspilī vai, piemēram, Valmierā? Tas, ko varam aizgūt no Turku, ir tieši vecāku palīdzību treneriem uz ledus. Arī to, ka Somijā un citur Skandināvijā ledus nodarbības tiek pārtraukts aprīļa sākumā, lai puikas var veiksmīgi pabeigt skolu un atpūsties no ledus. Protams, mēs varam skatīties, ka viņiem ir lielāks resurs, ja, bet arī tā pieeja, ja, gan pie slidošanas, gan tie treneriem ir materiāls, gan viņi strādā viss klubs kā komanda, viena komanda, un tas nav, tas ir mans audzēknis, vai tas ir Kārļa, vai tas ir Pētera audzēknis. Ja, un tas rezultāts ir labs cilvēks, spēlētājs, kas dar augstākajā līmenī Somijā, dar Somu izlasēju, un tad viņš tālāk nokļūst NHL. Ir otrais Ziemassvētki, un te pat Rīgas centrā pie vecākiem un vecvecākiem ir sanākuši visi rēdlihi. Hokejs šai ģimenē ir kā reliģija. Dēlu hokeja treniņiem bijusi pakārtot liela daļa no Jāņa un Mājas rēdlihu dzīves. Labvakar, cienījamies dāmas augstu godātie kungi, Latvijas televīzā unikāls gadījums, atkal hokejs. Rips pašlaik ir sestais numurs rēdlihs, kurš ir čempionāta rezultatīvākais spēlētājs, 6 goliem un 2 piespēlēm. Pašlaik viņš iziet viens pēc diviem aizsargiem. Redliham piespēl tālāk Delvarim, atspēl apakaļ Redliham, metiens par vārtiem. Skais Redliks Čēliens, aizsargs izmanto savu Čēlienu tūšots. Vai jau nebija zona? Viņi atkārtojums. Un vēl nav nospēlēt, bet pusspēles tātad. Tomēr rīdznieku pārsvars ir ļoti liels. Tas bija viss sliktākais laiks, kāds varēja būt. Nebija ne ledus, nebija ne naudas. Nekā.
Ja? Ko mēs redzējām? Tanki braukāja. Vienu vaļēju, nu, mēs bijām arī no hokeja, mēs tieši nācām, visi trīs, un tad šāvu tur pie iekšlietu ministrijas. Un tad viss bļauj, ko tu jūs ar maziem bērniem? To vispār nerunāsim. Tas ir tāds murks, ko grūti vispār iedomāties, un tagad liekas tikai sapnis. Viņi visi trīs vienā dienā salauz nūjas, un nūji maksāja kaut kādu, es nezinu, 15 lati, ja, kaut kas tāds, no, un pie mūsu ģimenes budžeta tas bija diezgan smagi. Es atceros, ka man bija šo dzīvokli nebija veselu gadu, nebija samaksāt īri. Un tā tālāk, tā kā, nu, tur bija tāds, zināms, presings smadzenēm tur bija. Bet, nu, tā pašā laikā visi tie tēvi neprātīgi un tā tālāk. Jēcim bija viens vecāks nodarbojas ar elektrību, tad viņš sarunā, kad visi komandi iet un vecāki un bērni iet un roka to kabelīti, ja? Un tad saņem naudu un tad var dabūt kaut kādu nedaudz naudiņu, lai varētu dabūt to ledu. Un ledus jau tāpat nav, ir tikai divi ledi. Viens šis vaļējais Daugavas ledus, un otrs ir sporta pils, kur Valders sēž virsū un pamatā nelaiž nevienu citu. Slido kaut kādu visādu bandītu no tā tālāk. Miķels tur uz Ameriku viņš netika, jo tur bija pat Edward Kennedy, pat vēstules un viss kaut kas, bet viņš bija tā kā pārāk ilgu laiku tur bijis, vairāk nekā 6 mēneši. Un viņš vienkārši vienzāk bija likums, ka viņu vairs neņems. Nedabīja vīzi. Un kur tad viņš bija aizbraukt uz Zviedriju otro līgu spēlēt? Tad Baltkrievija, Žlobins Metalurgs. Jā, bet Žlobins bija Dinamo. Un tad tas pavēr iespējas. Vismaz bija kaut kāds tāds, kur varēja, caur ko varēja celties. Jēci atbrauc, te bija kaut kāds viens amerikānis tāds, un tad Jēci tur tā sev labi parādīja, un tad viņš pieteicās kā aģents, un tad viņš tika laukā uz Ameriku. Pēc tam, pateicoties Jēcim, un tā aģents, un savukārt atkal Miķels gāja pa tām pēdām, ja? Nu, visi cieņi jēka priekšā, kā viņš tur izlauzās tajā Amerikā, kā viņš nokuļo līdz Bostonas universitātei, kā viņš tur studēja, jo tur bija jāstudē, nebija varianti, ja. Viņš neko nezin, nevienu nosaukumu tur bioloģijā. Viņš latviski viņam jāzina. Viņam pēc tam jāpārtulko savu galvu, pēc tam visu vēl jāiemācās gan latīniski, gan angliski, ja. Un tā pašā laikā vēl tur jāspēlē hokejs un vēl jādraudzījās ar meitenēm. Nu, Krišs bija tā kā iestidzis šeit, bet nu viņam vienkārši, nu, kaut kā varētu teikt, nu, tieši tā, nospīdēja, ka Lindstrēms viņu ieraudzīja, viņš aizgāja. Nu, tā bija tāda tīrā veiksme, ja? Principā jau viņš tur jau bija iestidzis, ja? Nu, ka nevelc sprūkts un dārziņš un tā tālāk, un Štāls brauc uz Somiju. Ir kaut kādi brauc, kas brauc uz Šveici un tādā. Ja grib uzbūvēt kaut ko, lai kaut kas attīstās, ir jābūt sistēmai. Mēs dodamies uz Šveici, kas Eiropas junior hokejā ir viens no paraugiem. Šeit izaug labi hokejisti. Nevelti šo sezonu NHL spēlē 13 šveicieši. Esam izvēlējušies Lugano, jo tieši šeit spēlē mūsu Elvis Mirzļikins. Lugano ir Šveicis itāļu daļa. Hokejs šeit ir populārs. Pēdējā regulārā sezonas spēle – Lugano pret Berni. Arī Elvim atvads no Šveicis. Lugano hokeja fani šo 10 gadu laikā iemīlējuši Elvi un viņa spēli. Viņi ir daudz spēles, viņi ir mūsu tā kā sestais spēlētājs hokeja. Man ir bijis vienkārši Elvis, bet ir cilvēkiem, kuriem dzied uzvārdu. Manējo uzvārdu varbūt tās tāpēc, ka viņi nedzied, tāpēc, ka viņš ir ļoti grūts un viņi pat izrunāt viņu nemāk. Par sevi viņš neliek vilties, aktīvs vārtos un redzams uz laukumu. Viņam patīk parunāt ar tiesnešiem un uzreiz neatdot ripu. Piedāvāju viņiem arī, ja viņi grib padzirties no manējās pudeles, vai arī, kad bija augstu pacelt un nūja. Es prasīju tiesnesiem, viņš grib darēt manī uz 100 frankiem, kad bija augstu pacelt nūja. Viņš teica, ka viņš ies apstīties, teica, labi, darim 100 frankiem, es esmu parvecināts, kad bija augstu pacelt nūja. Sporta gaitas viņš sāka hokeja skolā Rīga. Bija trešais vārtsargs un sezonas laikā nespēlēja. Tad es arī gribēju beigt ar hokeju, tāpēc, ka neviens neticēja manī, neviens neredzēja neko manī. Latvijā man nebija neviena vācāka trenera. Es trenējos pats pa sevi. Bija viens vācāka treners un viņš bija uz visiem, bet pa cik es biju trešais vācāks, es biju tā kā tas pelēkais pīlēns un man uz daudz manī neskatījās. Iedzīvoties svešā vidē, Elvim nebija viegli. Māmas tūmā nebija, tāpat arī draugu.
Tu atbrauc uz šeit, tu nejūties mājās. Pirmos divus mēnešus, protams, katru vakaru raudāju. Pietrūkās mama, pietrūkās brālis. Māma atbrauc uz šejieni, uztaisīt man pārsteigumu, un tad, kad viņa brauca projā, un arī tu man atstāja vēstuli. Neesmu lasījis viņu šodienas dienai, jo tikai ieraugu to rokrakstu un atceros to laiku, ka pietrūkās viss, un asaras saskrien acīs. Ja pusauģu gados tolaik jaunais vārdsargs būtu palicis Latvijā, tad visticamāk nebūtu kļuvis par profesionālu spēlētāju. Liktenis lēma, ka Elvis nokļūs Lugano. Klubs uzņēmās visas rūpes par jauno vārdsargu. Māma man sūtīja nevajag mēnešu augdziņu tajā laikā un saldēja man drīzāk vairāk tā, bet pārējo klubs visu man apmaksāja dzīvošanu, ēdienu un skolu. Mēs dodamies uz mazākās bērnu grupas Bombino treniņu. Uz ledus seši treneri, starp tiem arī sievieti. They are small kids, it's more like taking care of them, that they're not crying on the ice and they're just making sure they have fun on the ice so they keep going and keep working hard. Because once they lose the fun, it's just gone. Lai pilnveidot slidošanu, uz Lugano speciāli uzaicināts slidošanas treneris no Somijas. Treniņi notiek pēc Šveices hokeja federācijas sistēmas, kas sauc label. Katrs treneris zina, kas konkrētā vecumā jāmāc. Treneru darbs tiek kontrolēts. Our biggest strength is skating. We are not too big, so we can't be like a really physical game. We need to be a good skating team all over the categories. Viens no treneriem šeit ir latvietis Gundars Berķis. Viņš uz Lugano atbrauca 19 gadu vecumā. Profesionāla hokejista karjera neizdevās. Tagad viņš trenē bērnus. Tā sistēma arī mainās, tā trenēšanas sistēma, attieksme, kā tu runā, kā tu pasniedzis. Jau tas nav visu laiku bļaušana ar nuli pret bortu un aiziet. Ir sakārtot sistēmu, sākot no pašas augšas līdz apakšai. Un tā lielākā atšķirība ir tas, ka jebkurā, kas ir komandā, kas šeit ir Lugano, Belinzon, Kiaso, kas apkārt šeit ir, visur ir pirmās komandas. Šeit Lugano vecāki par hokeja nodarbībām maksā 350 līdz 450 eiro gadā. Šī summa sadarīja visas turnīru un izbraukumu izmaksas. Salīdzinoši Latvijā maksa ir vidēji 5 reizes augstāk. To, ko man stāsta, ka es dzirdu vecāks to, ko viņi maksā Latvijā par hokeju, un to, ko maksā bērni šeit, tas ir, prātam, neturam, atšķirība. Salīdzinot Šveices algas un Latvijas algas. Ja šeit, es domāju, ka pilnīgi visi var atļauties hokeju, atvest savus bērnus, un arī viņi ved visi, tad Latvijā droši vien, ka to hokeju var tiem, kas ir vīrs vidējā. Hokeja Lugano atbalsta ne tikai pašvaldība un valsts, bet arī ļoti daudz vietējās kompānijas. Šveicē ir stipra junioru līga, 12 komandas, 240 spēlētāji. Četri latvieši šogad kļuva par Šveices U20 čempioniem. A lot of time you put a lot on energy to try to kick pace, come on, go skate, go harder. That is comparing other nation in Finland. They are not screaming yet because everybody want to. Hey guys, ņemu. Līdzīgi kā Latvijā, arī šeit nereti vecāki izvirza pretenzijas treneriem. Kāpēc mans puika nespēlē tik daudz, kāpēc spēlē pēdējā maiņā? Klubs uzsver, ka individuāls vecāku treneru sarunas netiek pieļauts. First year that I was coach was tough because I'm kind of guy that I want to explain everything, but at the end you have to be straight, honest with your decisions. Jau trešo gadu Lugano trenēs Roberts Čunskis. Viņš mācās vietējā skolā. Komandā bez viņa ir arī divi somi un četri itāļi. Šveiciešiem mums latviešu nevajag. Un tas ir tavs darbs, lai liktu viņiem saprast, ka tu esi vajadzīgs. Tas viss sākās ar iemācīties viņu valodu, tradīcijas, kā viņi dzīvo. Šeit ir ļoti organizētāks nekā Latvijā. To jūtu uzreiz. Es atceros, pēc tev uzbļāvu virsu un tu tā nesaprati, ko tu izdarīji nepareizi. Šeit tev vienkārši tev normāli, mierīgi, tev neviens neāro virsu. Dažreiz uzāro, jā, bet tev vienkārši cenšās vienmēr palīdzēt.
Elvim viena no pēdējām spēlēm Lugano beidzas veiksmīgi. Bērne tiek uzvarēta ar 4-2. Pēdējie vārti tiek iemesti jau tukšos vārtos. Nākamajā rītā Elvim brīvdiena, un viņš mūs ved uz savu mīļāko vietu Lugano. Brīvajā laikā man patīk tīrīt māju, vai nu stīru māju, vai nu skatos Netflix visu dienu, vai arī rekrut, piemēram, šitādā savainā laikā noteikti, ka es izbaudu to laiku un to pilsētu. Es šito vietu braucu tad, kad es gribu būt viens, vai arī vienkārši apdomāt savas domas, savas idejas, savas lēmumus. Šeit mēs esam atbraukuši. Saucās Montebre, šitā vieta. Un, jā, kā jūs redzat, tā ir Lugano, tā ir manajā pilsēta. Sirdī Elvis jau jūt, ka no pilsētas jāšķiras, jo tu līdz sāksies jebkura hokejista sapņa ceļš – Nacionālajā hokeja līgā. Sasniedzis es vēl neesmu neko. Sasniegt priekš manis būs tas, kad es varēšu noturēties tajā NHL. Protams, mans mērķis ir kļūt nākamais karjeras prize vai nākamais Flourish. Aiziet! Metiens! Aiziet! Mēs mēģinām viņus izaudzināt pa krietniem cilvēkiem pirmām kārtām, lai jau no pirmās dienas, lai viņš ienāk kaut vai ēdnīcā un tu redzi, ka tie mūsu puiši, viņi ir pieklājīgi, viņi savāca aiz sevis ģērbtu un tas arī skolā turpinās un ģimenē un pie tā, pie disciplīnas tādas. Un, protams, maksimāli iemācīt hokejā, ko mēs spējam, un fiziski kārtīgi sagatavot viņus patlētiem. Viens no iemesliem, kādēļ Rodrigo sāka trenēt, ir tas, lai dēla komandai būtu kvalitatīvs treniņu process. Aiziet! Zviedrijā ir tā, ka tur federācija katru gadu viņi skatās pēc pasaules čempionāta U20, pēc pieaugušo pasaules čempionāta vājās vietas. Nu, tēt, uz ko mēs akcentu liekam, visi savācās ar visiem treniem. Mums ir izlasē vājā vieta, tas posms. Sākam piestrādāt pie tā. Nu, viņi vienotāki noteikti ir nekā Latvijā šeit. Uzreiz uz priekšu nesās! Good to see you. Yeah, we play tonight. Yeah. The Swedish hockey always is example for everyone. I think it's a good education for the coaches, how to play hockey in the game and what it's all about, what you need to do and skating wise and stick wise. So it's... Klāt viņam palīgā! Mums ir tendēt uz individuālo meistarību. Visiem liekas, ka ripa, tas, kas spēlē ripa, tas būs hokejists. Un kurš var apvest 2-3 spēlētājs, nu tad tas būs, bet tā noteikti nav. Un ja viņš līdz kaut kādiem 14-15 gadiem to vien tikai dara, tad ir ļoti grūti viņam saprast to vispār to spēli. Ka tā spēle jau ir savādāk. Tā ir 5 laukuma spēlētāji, un tā ir komunikācija. Tā ir tā komanda. Spēles! Šodien lielā piekdiena, sniegs, pastāvies tā kā kārtīgā ziemā. Braucam uz spēli, Zolvo Halli. Ir turnīrs Martinam Rīga Kaps katru gadu. Un šodien pirmā spēle. Labs laiciņš atkal. Čau! Nav ģērtu, vai? Nē, 45 minūtes pirms tam. Jā, ne es kādam iesaku neko, bet galvenais, es saku, nonākt pie laba trenera, un tas pats galvenais. Vai nu tu esi Latvijā, vai nu tu esi Kanādā. Bet nonākot pie tāda, kur tev neapmāca, un tev var tas gads, divi, noteikti pa labu nenāk. Tāpēc tā braukšanas tendence, tā arī ir tāda. Oi, viss, un tagad ir jābrauc. Bet, ja tu esi labs, tevi ņem Kanādā vai Amerikā. Nevis vecākiem jāmaksā lielu naudu par to, ka tev puika spēlē. Īsi, jā. Turnīrs ir, kā jau mēs redzam, klusu.
Turnīrs ir ļoti labs, labas komandas. Īsi, viss notiek ātri. Tātad no pašas pirmās minūtes mēs kārtīgi iesildamies. Vakar treniņš nebija. Esam gatavi. Salam aleikum, Viktors nevar salikt teikumu. Salam aleikum, Viktors nevar salikt teikumu. Salam aleikum, Viktors nevar salikt teikumu. Palīdz Werner uz bortu, Werner! Tālāk! Tava meitene šeit. Negrūd, tā ir meitene, ko tu viņu baksti? Bļāviens, nu ko tu dari? No. Šoreiz Laviņu trenētie puikas uzvar. Uzvaras hokejā ir vajadzīgas. Tas iedvesmo, stiprina pašapziņu un pārliecību, ka lietas tiek darītas pareizi. Mūsu tālākais ceļš ved uz Kanādu, Toronto. Kanādā hokejs tas ir vairāk nekā reliģija. Esam atbraukuši ciemos pie Bundzenieku ģimenes. Pirms 6 gadiem viņi pārcēlās no Latvijas uz Kanādu, uzskatot, ka tieši šeit vislabāk var izaudzināt dēls hokejistus. Around. Andrijam ir 13 gadi, un šis ir privāts treniņš pie Antonijas Čuarta. Antonijs ir spēlējis Nacionālajā hokeja līgā, vienu sezonu arī KHL. Savulaik spēlējis kopā ar mūsu Artūru Kuldu. 7 push-ups, because you didn't knock down 6 colds. 1, 2. Latvian players, they're known for being hard-working guys, really good shape, you know, laid back, good attitude, so stuff like that. Hello, Artūrs Kulda. Yeah, friend of mine. Come on, Andri! Find it! Šāds privāts treniņš, kas orientēts uz spēļu situāciju atstrādāšanu, nav lēts. Kopā ar ledu sīri stundā vidēji maksā 200 eiro. Ne visi to var atļauties. Taču lielākais pluss, ka šādi treniņi ir pieejami gan nūjas tehnikai, gan metieniem, gan slidošanai. Un tos vada vīri, kas vēl pavisam nesen spēlējuši NHL. Yes, one more. Quick. Get it up. Again, you have to do some supplemental training, but it has to be the right training. A lot of kids are focusing on their strengths, but not their weaknesses. So there's a lot of kids that can stick handle and skate, but they're doing that every week, but you put them in a game situation, they don't really have that compete level, they don't have that battle to them. Tieši mamma Ivete ir tā, kas Andriju ikdienā vadā uz treniņiem. Faktiski tas arī ir viņas darbs. Čau! Hello. Šobrīd 13 gados Andrijam ir 5 līdz 6 ledus treniņi nedēļā, 2 līdz 3 fiziskās sagatavotības treniņi un vēl 2 spēles. Dažās reizēs netrenējos, bet es gandrīz katru dienu eju lejā un kaut ko pamātāju pa vārtiem vai floorball nūju vai arī hokeja nūju pamātāju pa vārtiem. Nu nāk ir tiekšā. Mājā mēs esam šovasar tikai ievācāmies beigās šitajā. Vajadzēja lielāku māju. Šitā ir mana brāļa istaba. Tā visa istaba. Te ir džim. Tā kā šeit es trenējos. Katru dienu es kaut ko atnāku un padaros. Pamatāju pa tiem vārtiem. Piedodu piespēles. Vai padriblēju, vai kaut ko izdaru. Piespēl, vai piespēl, un metien. Kristian, tu gatavs? Vecākais dēls Kristians pēc traumas sapnim par hokeju bija spiests pielikt punktu. Viņš tagad ir treneri palīgs uz ledus un atbalsta brāli Andri. Just
a feeling I've got. Like something's about to happen. Šodien mēs spēlēsim pret pirmās vietas komandu mūsu divīzijā. Viņi tiešām ļoti spēcīgi un visi kā viens ļoti, ļoti labi spēlētā. Ready? Mums ir ļoti daudz slikti vārdi mūsu ģērbtuvē. Mūsu ģērbtuvē tur visu laiku saka to futs burtu. Nu, visus tie swear words. Un tā arī jau 13-gadīgajiem hokejistiem dažādos līmeņos ir 507 komandas. Salīdzinoši Latvijā, ja skaita tikai komandas, kur spēlē 13-gadīgie, sanāk 50 reizes mazāk – 10 vienības. Turklāt Ontārio ir tikai viena no 13 Kanādas provincēm. Guys, we're short-handed again today. Okay, we know what we played on Wednesday, right? We know what we got to do tonight as a team. We understand? Hey, we have the opportunity to beat these guys. Okay, you know they know we come at them hard, all right? So let's bring it tonight. Let's play hard, let's play together. Let's have fun. Let's get pumped up. Yeah. You guys ready? Boys, yeah. You ready? Yeah. Let's go, let's go, let's go. Come on, get us going, Henry. Let's go. Let's go, let's go. Good job, Henry. Good job, buddy. Go, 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 go. Let's go, Kieran. Go, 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 Finley, get that. Shoot it. Ah, shoot that. F*** D, that's a perfect shot. Hey, you make that play off the boards. Okay, it's got to be quicker. You're not even looking. You take the puck, turn your back and look. We got to skate harder, boys, okay? They're not going, so we got to go. Come on, Aiden. Are you kidding me right now? Fuck off. Three, three, three. Go, Mark. Right. Henri left. Henri, that Latvian, he, when I first got him, you know, he would play with his head down. And now, he understands the full game head up. He becomes more of a complete player. Henri, let's go! Go, go, Jeff's middle. Buddy, shoot the puck. What did I tell you? Shoot the puck. How many times? Stop dangling, shoot the puck. Now, guys, shut up, that's a penalty. It's a penalty. He f***ing ran him four times, buddy. He got ran four times. Coach. Duncan, hey, listen, every time. Yeah. Duncan, every time. Is that your bench? Buddy, listen, I didn't do it. You're crying the whole what are you talking about? What are you mean? 5 seconds. Buddy, I told. You think I'm telling him to do that? You think I'm telling him to do that? Go. Shut up. Get in the room. I didn't even say nothing. Shut the f*** up. I didn't even say anything, loser. Pressure is very tough from parents. I see that a lot. It's not good, but the parents want their kids to give their best. Anytime you have the national sport, your hockey, and you play at the top level, there's pressure. And that's what I teach them. I teach the kids that, try to get that away from them. But you try to teach them to deal with pressure at a young age. So when they get older, they're able to play. Labrit, Liel's droughts. A little snow this morning. Yeah, it started snow
to the night, I think. Sniegs, huh? In Latvian? Yes. When I was a kid, I never felt pressure. Like, I was in love with hockey. It was my passion. I was getting into the arena just like I was going to the circus. I had coaches that were well organized that not only taught us about hockey, they taught us about life. My message is always the same, you know, like, we coach minor hockey, we work around minor hockey for the kids. Like, the beauty of minor hockey, it's the roots of the sport. Like, it's like a tree. Like, you know, you go in a forest, you go in a city, you see a beautiful tree. Like, pro hockey is the top of the tree. People can admire it. We always forget about where it starts. And the roots of a tree, that's minor hockey. Did you see on Facebook yesterday, there was someone who was talking about some parents hitting 8-9-year-old kids, hitting 8-9-year-old kids along the board in Latvia, and Latvian Federation wasn't doing anything about this? No. We're always talking about players' development, but if you don't develop coaches, you will not develop kids. Big Razzie. Morning, coach. Kativiet. Lambe. Good? Yeah. Yeah, Artis was telling me this. Now, maybe no surgery? No, it's necessary. Huh? It's yesterday, you need surgery? Yeah, I need. What's wrong? AC joint. In a way, it's bad for world championship, but at the same time, you'll have all summer to get back for next year. So. Yeah, I understand that for sure. Yeah. There's not much you can do, huh? Yeah. Keep your head up. Best of luck. Okay. I'll come to visit you in the camp for sure. Good seeing you. You're part of the team. Remember this. All right. Parents have to understand also that it's not only about playing the game. You know, like, too much emphasis is put on winning, because at the pro level, kids look at the Sidney Crosbys, at the Alexander Ovechkin. They want to be like them. Coaches, they look at the Scotty Bowmans, and but at the pro level, the business is to win. Compared to minor hockey, it's to have fun. La Brite! That's okay, sorry. Yeah, actually, hey, that's... Put in my hoodie, because it's pulling. I'm going to be like, put in my hoodie. That's a good idea. That's good coaching. Es liepā jāzina, kā maniem sveicinās. Pārtulkoņiem es tik gudri nevaru pateikt. Pilsētas mērs, zina, kāpēc. Es esmu vienīgais Latvijas treneris. He's a very important guy in Liepā. I know. But he said that even major of the city. Jā, zina, kāpēc viņš sveicinās. He's dancing for white. Alex, you, Scotty Bowman, Liepā, you. Yeah, but you can't stop him. I know. Labrit Draghi, eat the right way, live the right way, work out the right way. Those kids will become good citizens in Latvia. Some of them will go to other countries. Right? You will be proud of them. Many parents, too many parents, the only thing that they think is, oh, we don't have enough ice. They need to play. They need to win. They need to play. They need to win. My agent is telling me they need to play. This is so false. You need to build them up. So you'll take the D-man today, I'll take the forwards. Sharba! Huh?
Gatavs, gatavs, gatavs! They don't talk, they don't... The more you're gonna talk, the game's gonna be so easy. You don't talk, we don't know. Hey, right, clear? All right, let's go. Come on, boys, let's go here. Yesterday on the ice, like 45 minutes in practice, I asked one defenseman, what's the name of your partner? I didn't know. No, you've been partnered 45 minutes with someone and you don't know his name. There's a problem. How can you say that he's your partner if at least you don't know his name? No. Slide, you're a defenseman. Look, here. Hey, you're a defenseman. Two laps. Hey. If I would have one recommendation, and I already gave it to the Latvian Federation, they have to make the kids stronger physically. Like whether we go to World Championships, or I went to World Junior Championships 2 years ago in Toronto, and just looking at Latvian boys compared to Canadian kids, to US kids, to Russian kids, there was a definite lack of strength. You know? All right, boys, that's good. As adults, we need to be realistic. We need to guide those kids to live their dreams. There's nothing wrong living your dream. But at the same time, be good in school. Have other doors that if ever your plan doesn't work, you have part B to rely on. Sure, for sure. €5. Yeah. €5. Šeit ir viskas, kas es esmu vinnījis. So šeit ir tā kā pirmā vieta, kad ir sezona. Markum Klaise ir 19 gadi. Līdz 17 gadiem viņš spēlēja visaugstākajā 3A līmenī Ontario čempionātā stiprā komandā. Hokeju mīlēja no visas sirds. Tie labākie spēlētāji tiek uz OHL vai no Amerikāna universitāte, un tad ir tas NHL, NHL drafts. Ģimene darīja visu, lai atbalstītu puiku. 17 gadu vecumā viena sezonas izmaksas kopā ar komandas izbraukumiem un ekipējumu iegādi bija aptuveni 7000 eiro. Kanādai vispār ir daudz talentīgi jauni puiši, kas vecāki nevar atļauties. Tā ir milzīga nauda. Man lielā lieta bija, lai vispār izglītību dabūtu. Un ja Markusam būtu iespējas, man cerība būtu, ja viņš dabūtu kaut kādu stipendiju Amerikā, spēlēt labā skolā, dabūt grādu un tad turpināt vai no Eiropā vai kaut kur. Dažus Markusa komandas biedrus uzaicināja augstāk uz Ontario Junior līgu. Viņš palika kopā ar vecajiem biedriem un interesi par hokeju lēnām mazinājās. Šosezon Markus pārstāja trenēties un spēlēt 3A līmenī. Tagad hokejs viņam palicis kā hobijs, ar iespēju uzspēlēt kopā ar draugiem brīvajā laikā. 11, 12, 13 gadu, tas posms, kur tie puiši ir tās acis spīd, un tu var redzēt uz ledu, ka viņam tā mīl to spēli, un tā tik burvīgi spēlē un piespēlē un klaus trenerim. Ka vecāki paliek, tad nāk tas spiediens no citiem vecākiem un no treneriem, tad paliek ļoti nopietni. Mane, tad treniņi sāk palikt grūtāk, tad lielāks spiediens viņam paliek. Un ja netiek līdz, tad dažreiz ir bēdīgi skatīties puišiem, kas netiek, kur viņi grib. Daudz vecāki dzīvo savu jaunību caur bērniem. Un tā, ja es netiku, mans dēls tiks. Un tad pavisam traki. Es esmu redzējis, ka tēvs sāk kliekt uz to puiku, kādas kļūdes viņš ir taisījis. Treners arī nav priecīgs un bērns koridorī šitie raud. Tā kā tas
man nav patīkam redzēt tādas lietas. The CHL import rules are you're allowed two foreign players which have learned and trained their hockey outside of North America. And currently we have Nico Gross, who's a Swiss player, and certainly Renars, who is a Latvian. And I first saw Renars play at the World Championships. Look out, here's an opportunity, a breakaway chance. Krastenberg's by the defensive backhander, he scores! This is the Renars was a guy that we liked when we saw him play in North Dakota. And we followed up and talked to his agent, and he wanted to come over and play in the CHL. And you know, we were fortunate enough to get him a couple years ago. Pirmā gadā pagājušajā bija tā nedaudz grūtāk, nevien nezināju, jauns hokejs, viss daudz savādāks un bija grūtāk, bet šogad labi pazīstu jau visus čaļus un tā kā daudz vieglāk iejusties bija un līdz šim brīdim bija laba sezona, es domāju. Tas ir mans istabas biedrs, Nico. Viņš no Šveices, mēs dzīvojam kopā. Say hi to the Latvian TV. Right, Latvian TV right yeah. here? Oh, wow. Katru spēli, nu nevar tā kā vienu spēli tu labi, vienu spēli slikti no spēlā. Ja visu laiku kāds skatās, un tev vienkārši jārāda sev no labākās puses katru spēli. Tas pirmais posms jau tev jau tiec draftēts, un tad jau nākamā sezonā tu mēģini to līgumu dabūt. Hokeja spējas, iemaņas, raksturs, deksme, motivācija, neatlaidība. Un jāatcerās, kad atnāk šeit no Latvijas, tad tu esi viens starp 20. Latvijā, tu varbūt biji topā. Tagad viens starp 20 tikpat labiem spēlētājiem. Un tev atkal no nulis jāsāk jācīnās. Liela atšķirība starp Latviju un vispār starp Eiropu un Kanādu. Ka vecāki iesaistās bērnu sportā. Treneri bērnu jauniešu hokejā bieži tie paši vecāki, kuriem spēlē kāds bērns. Viņi certificējās un tā tālāk. Tas tās hobijs. Un vecāki atbalsta studē klubus, viņi palīdz finansēt tos. Nav tā, ka gaida, ka no augšas kaut kas notiks, bet no apakšas tas ir. Ja Kanādas junioru līgās var spēlēt līdz 20 gadu vecumam, tad ASV līgās nav vecuma ierobežojuma. Tas ir plus tiem jauniešiem, kas pieaugušo hokejam nobriest vēlāk. Plus var, protams, izglītība. Tas ir nenoliedzami, tas ir tas fakts, kas protams, ir liels plus. Tā ka, un, kā jūs tagad redzat, ar vien vairāk mūsu čaļu iet šo ceļu. Tieši Teodors Bļugers ir viens no pirmajiem, kas izgāja ASV koledžas ceļu un šosezonu debitēja Pittsburghas pingvīnos. Tu izjūti to garšu, tu vairāk spēlē, tu vairāk palīdz komandu, tu gribi vēl un vēl, vēl. Jā, un visu laiku turpināt iet uz augšu. Galvenā recepte ir pacietība, darbs un pacietība, jo tas nepaliek nemanīts. Uz tevīm skatās tikai uz darba rūķi. Cits nekāds nekā personīga, tikai biznesa. Teodoru komandā sauc par Teddy. Viņš ar hokeju nodarbojas no 4 gadu vecuma. Uz ASV aizbrauca 15 gados. Taču skumpa par mājām tobrīd nebija laika. Bija uzreiz tur taktiku, mazukumu, vairākumu, visties tas schēmas, kas man nekad agrāk nebija. Uz to arī treniņu procesu tur bija daudz intensīvāk, ilgāk treniņi tur, jo pie skolas bija tur divas ledus halas un īstenībā ledus bija, nu, cik gribi, ja. Brīžiem tas nav viegli. Es domāju, arī nebija viegli pagājušajā gadā, kad viņš tika izsaukts uz Pittsburghu un pavadīja tur pieklājīgu laiku un dodās iesildīšanās un tev teica, ka paldies tomēr
tur cits čals, kuram it kā ir trauma, ar špricem vai kā pārvarēs to visu un spēlēs, jo neviens negrib atdot savu vietu. Valentīns atceras, ka viņš bijis aizrautīgs vecāks un sekojas līdz katrai Teodora spēlē. Vecākiem vienmēr gribas, lai būtu augstāk, tālāk, ātrāk un lai izdarītu vairāk nekā viņš izdara. Un kad viņš iemet 5 ripas, tad tas bija pamaz. Nu, kad neiemet nevienu, tad bija vispār šausmas sabojotas dienas. Bet tikai tagad ar vecumu un skatoties atpakaļ, mēs varam saprast, cik mēs rīkojamies nepareizi un muļķīgi. Un kā viņš saka tagad, ka labu vārdu viņš nebija dzirdējis. Vienmēr pietrūk. Braucu spēli, tur bļau uz mums no tribīnēm. Tur, nu, tas ir smieklīgi, nu, tas ir vecuma, tas ir... Nu. Nu, paši bērniem, cik es ilgi varu atcerties, es nu, vienmēr gribēju būt hokejs, vienmēr gribēju spēlēt NHL, nu, vinnēt Stanley Cups. Oļegs Sorokins jau vairākus gadus strādā RU18 izlases. Viņa redzējums par Latvijas hokeju ir piesardzīgi optimistisks. Tā sistēma, jeb nesistēma, ja, kas mums ir bijusi līdz šim, ka viņi ir radījusi kaut kādas nu, tādas tīradnīšas maziņas kaut kādā jomā. Nu, brīnums, ka tomēr Latvija ir tajā grupā. Un es vienmēr esmu uzskatījis, ka mēs droši esam vieni no gudrākajiem hokejistiem pasaulē, ja mēs tur varam noturēties. Šogad pirmo reizi U18 jaunieši pasaules čempionātā tiks starp labākajām 8 vienībām. Tev jāuzvar tās spēles, ir dažreiz jāizmirst pa kaut kādiem treniņiem taktikā vai kas. Ir jāuzvar spēles, lai čaļi tev ticētu, jā. Kapājāt rakā tās rības iekšā, neiet ar metiem, iet ar rakšai. Maločik čaļi pelnē! Pirmām kārtām vajadzētu rīktīgi strādāt. Jā, tas ir pirmām kārtām vajag gribēt spēlēt hokeju un rīktīgi strādāt un darīt to. Nekas pats no gaisa nenokritīs. Un, ja tu esi kļuvis labākais savā komandā, mēģini kļūt labākais savā vecumā. Kļuvis labākais vēl savā vecumā, mēģini iet tālāk un kļūt labākais jau nākamajā vecumā. Jā. Šie puikas vēl ir mazi. Viņu acīs ir entuziasms. Viņi vēlas kļūt par hokejistiem. Bet bez ambiciozu treneru un galvenais hokeju mīlošu vecāku atbalstu tas nebūs iespējams. Savas hokeja gaitas pirms aptuveni 20 gadiem sāk arī šodienas Latvijas izlases spēlētāji. Ko es ieteiktu? Protams, klausīt savus vecākus, klausīt treners. Un pašiem ticēt savu un nepadoties. Deksmi un jā, tas ir forši, kad tas nav individuālais sporta veids, bet tas ir kolektīvā. Tev ir jauni draugi, labi draugi un kopā jūs iet grūtībās. Tā kā tā ir tāda stipra draudzība, kur bieži vien paliek visu mūžu garumā. Neņemt visu sākumā nopietni. Baudīt, spēlēt hokeju un trenēties hokejā ar prieku. Esi, kas tu esi. Ejas priekšu. Dažreiz klaus trenēt, dažreiz ne. Klaus vecāks. Mācies. Jā, galvenais trenēties disciplīnu. Galvenais, lai ir tā mīlestība pret to sportu, ko viņi nodarbojās. Ja tu mīli to savu lietu, tad arī tev labāk sanāks. Pierādīt sev, uzvarēt un cīnīties katrā tajā epizodē par uzvaru. Ir jāstrādā, nu, ir jāiet uz treniņiem, ir jāliek laiks. Strādājot un mēģināt kļūt labākam katru dienu. Nevajag apstāties un vajag vienkārši strādāt un iet uz priekšu. Strādāt, cik tu var un dabū sasniegt rezultātu, cik tu var, bet galvenais ir domāju prieks. Viss, ko darat papildus, ātrāk vai vēlāk, tas vienmēr uzpeldēs. Otrs – būt labam cilvēkam. Atbalstīt savus komandas biedrus, rādīt piemēru. Un trešais ir disciplīna. Hokejs tas nav tikai sports, tā ir reāla dzīve. Hokejs – tā ir latviešu kaislība. Tā ir nebeidzama mīlestība pret dinamisko un graciozo spēli. Par spīti nepilniem 2 miljoniem iedzīvotāju, nu jau 23 gadus, esam kopā ar pasaulē stiprākajiem – A grupā. Lai arī ir bijuši brīži, kad izglābāmies par mata tiesu un gandrīz atvadījāmies no elites. Vīri Latvijas formas tērpos nekad nepadodas.
es bieži dzirdu, ka mēs esam maza valsts un esam tur, kur esam. Bet es ticu stāstam, ka mēs varam. Kopā varam lielas lietas. Jo tie esam mēs, dzimuši hokejam.